Sveicieni no Strasbūras. Nu pat noslēgusies kārtējā plenāra sesija, un šonedēļ tika pieņemti vairāk lēmumu, kas skar tieši to, kas Eiropā ir svarīgs. Tātad parlaments pieņēma jaunu mehānismu, kas ļauj Eiropas Savienībai apturēt vai atcelt bezvīzu režīmu valstīm, kuras neievēro starptautisko tiesību spriedumus, īsteno hibrīda draudus, piemēram, instrumentalizē migrāciju, pieļauj zelta pasu schēmas, kas apdraud drošību, atsakās sadarboties ar migrantu atgriešanas jautājumiem un arī vai kur pieaug nopietni cilvēku tiesību pārkāpumi. Šie noteikumi attiec uz 61 valsti, tostarp Gruziju, Ukrainu, Moldovu un Rietumbalkānu valstīm un citām. Nav noslēpums, ka šie noteikumi daļēji pat mērķēti tieši uz Gruziju, kur pēc 2024. gada vēlēšanām valdošā partija iesaldēja Eiropas integrācijas procesu, īsteno pilnu varas pārņemšanu, represijas gan pret politisko opozīciju, gan arī sabiedrību, kas ir izteikti pro-eiropeisko. Visas Eiropas Savienības institūcijas jau iepriekš brīdināja Tbilisī par sekām. Grūzijas valdība to sauc par šantāžu. Bet realitāte ir cita. Bezvīzu režīms nav garantija. Tā ir uzticības kredīts. Krievija turpina testēt Eiropas robežas. No savas puses varu tikai atgādināt, ka katrs gaisa telpas pārkāpums, katra sabotāža un katrs kiberuzbrukums, kas atstāts bez reakcijas un proporcionālas atbildes, ir uzaicinājums īstenot nākamo uzbrukumu. Krievijas taktika ir nemainīga – testēt, provocēt, novērtēt reakciju. Eiropa ir jāspēj atbildēt arī uz šīm provokācijām kopīgi, konsekventi, bet, kas svarīgi, stingri. Irānas kodola draudiem. Irāna šobrīd bagātina urānu absolūti tālu pāri jebkādām civilām vajadzībām. Starptautisko inspektoru uzraudzība tiek bloķēta, un Irānas režīms turpina bruņot Krieviju un savus marionetes reģionā. Kolēģiem atgādināja, ka sankcijas bez to reāls piemērošanas un stingras uzraudzības ir tikai tukša retorika. Irānas revolucionārā gvarde joprojām nav iekļauta Eiropas Savienības teroristisko organizāciju sarakstā. Tā pati organizācija, kas izvērš represijas pret Irānas iedzīvotājiem, sponsorē terorismu un piegādā Krievijai dronus, kas nogalina Ukrainas civiliedzīvotājus. Parlaments jau vairāk kārt ir prasījis tās iekļaut teroristu sarakstā. Un runājot par situāciju Gazā, mieru nevar nec importēt, nec finansēt bezgalīgi. Šis nav stāsts par to, kurš kurā pusē atrodas. Runa ir par realitāti. Pašreizējās miera plāns, ko piedāvā un, es saprotu, ir akceptēts no Izraēlas puses un arī no Palestīnas pašpārvaldes puses, tad prezidents Donalds Trumps ir krīzes pārvaldības rīks, ne divu valstu risinājums, kā uz to raugās ļoti daudz Eiropā. Palestīnas teritorijās vēlēšanas nav notikušas jau vairāk kā 20 gadus. Nav rīcīgi spējīgas institūcijas, ir visaptvaroša korupcija un cilvēktiesību pārkāpumi. Miera plāns paredz Hamas izslēgšanu no spēles. Un tam tā arī ir jābūt, jo nav iespējams virzīties uz priekšu, kamēr šī teroristiskā organizācija pārvalda kaut daļu no Palestīnas. Gazas atjaunošana, tā prasīs vismaz 10 gadi, ja ne vairāk. Bet jautājums nav tikai, kas maksās, bet arī, kas vadīs un kas garantē šo procesu. Tā nedrīkst būt Eiropas Savienība. Reģionu valstīm Ēģiptei, Jordānijai, Persijas līča valstīm ir pienākums uzņemties atbildību par šo procesu. Un par lauksaimniecības jautājumu, kas arī šeit, Eiropas parlamentā, bija arī balsojums, apstiprināja pozīciju par sarunām par jaunajiem lauksaimniecības noteikumiem. Galvenais obligāti rakstiski līgumi, stingri nosacījumi publiskajos iepirkumos, skarbāka tieši pesticīdu kontrole importētajos produktos. Un lauksaimniecība skaidrs, ka nav tikai ražotājs. Viņi ir pamats reģionu noturībai un visas Eiropas identitātei. Eiropa spēja rīkoties vienlaikus lēnāk nekā gribētos, bet spēja. Drošība, tiesiskums, cilvēktiesības, tie nedrīkst būt tikai deklarēti principi dokumentos. Tiem jābūt kritērijiem mūsu attiecībās ar pārējo pasauli.